Labāk par ko vai? Es atkāpties neplānoju. Kopš ceturtdien strādājies. Man ir bijuši sekojuši pienākumi savas kompetences ietvaros. Sniegt visu nepieciešamu atbalstu glābšanas operācijā, sniegt visu nepieciešamu palīdzību bojāgājušu ģimenem un cietušajiem, sniegt savas kompetences ietvaros visu nepieciešamu atbalstu izmeklēšanā, lai vainīgas personas tiktu atrastas un sodītas. Un visbeidzot, panākt sistemiskas izmaiņas būvniecības nozarē. Pirms 6 mēnešiem esmu saņemis atbalstu no rīdziniekiem, vairāk nekā 58%. Šis atbalsts nozīmē ienākumu strādāt, nevis beguļu. Es nevaru atļauties, ka Dombrovskio kungs pamest visu pusceļu, tāpēc, ka ir nestabila koalīcija, tāpēc, ka ir problēmas ar Liepājas metalurgu un daudz cits problēmas. Šis lēmums izskatās kā vainu mēģinājums nopelnīt punktus uz stratēģijas retni, vai vienkārši lēmums, kad bija pieņemts prezidenta spiedienu dēļ. Rīgas domas koalīcija, Rīgas domas vadība turpina savu darbu rīdzinieku labu. Paldies jums par uzmanību. Es turpināšu pildīt savus pienākumus. Vai Rīgas domas vadība... Krieviski, par ruski, možna? Vai Rīgas domas vadība... Tā tad šī bija tiešraidi no Rīgas domas, Rīgas mērs.